Sinepju graudiņš, vārds katrai dienai. Izvēlies paklausīt Dieva garam. Šodienas rakstu vieta. Jo, ja jūs dzīvojat pēc miesas, jums jāmirst, bet ja gara spēkā darāt galu miesas darbībām, jūs dzīvosit. Jo visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Romiešiem 8. nodaļa, 13. un 14. pants. Šodienas pārdomas. Dievs mūs, savus bērnus, aicina dzīvot un staigāt viņa gara vadībā un spēkā, nesekojot miesas kārībām. Apzinies, ka tu esi gars, dvēsele un miesa, un šajā grēkā kritušajā pasaulē tavai dvēselei ik brīdi tiek dota izvēle. Nodoties miesas darbiem vai svētā gara spēkā iet Dieva ceļu. Savā ziņā mūsu dzīve ir kā brauciens ar karieti. Miesa ir zirgs, spēcīgs, bet augstošs pēc sava. Dvēsele ir kučieris, kas tur grožus, bet gars ir kungs, kas saka pareizo ceļu. Ja kučieris skatās un stūrē tur, kur vēlas zirgs, kariete visdrīzāk ieskries grāvī. Bet ja kučieris ieklausās kungā, viņš savalda zirgu, un tā spēks velk karieti uz pareizo mērķi. Diemžēl tā ir iekārtots, ka kučieris redz zirgu, bet kungu tikai dzird. Izvēlies paklausīt svētajam garam, un tu ne tikai saņēmis pareizos norādījumus, bet arī spēku un gudrību noturēt zirgu uz svētības ceļa. Šodienas lūgšana. Tēvs, šodien es izvēlos ticēt patiesībai, ka pateicoties Jēzus paveiktajam manā labā, mani grēki ir piedoti un es esmu kļuvis par tavu mīļoto bērnu. Paldies, ka māci man dzīvot ciešā sadraudzībā ar svēto garu. Patiesi, tava gara klātbūtne nodrošina mani ar visu, kas vajadzīgs uzvarošai dzīvei. Jēzus vārdā. Āmen.